Bet Latvijas iedzīvotāji ir aktīvākie pirātiskā satura izmantotāji Eiropas Savienībā. Tādējādi gadu nodarot ekonomikai zaudējumus vairāk nekā 30 miljonu eiro vērtībā, tā liecina pētījumi. Vai šādu pirātismu lielvalsts var kļūt par veiksmīgu uzņēmējdarbības vidi? Uz šo jautājumu šodien eksperti, amatpersonas un uzņēmēji meklēja atbildi biedrības par legālu saturu rīkotā konferencē. Vairāk stāsta Ģirds Virbulis. Latvijas iedzīvotāji vidēji gandrīz 14 reizes mēnesī izmanto iespēju iegūt nelegālu saturu internetā, kas ir augstākais rādītājs Eiropas Savienībā. Turklāt pandēmijas rezultātā šim pārdomam ir tendence pieaugt. Globālā pirātisma mērījuma uzņēmuma Muso pārskats rāda, filmu satura pirātisma vietņu apmeklējums Latvijā pērn pieaudzis par 36%. Pandēmijas gados gandrīz 8 mēnešus kinoteātri bija slēgti vai strādāja ar stingriem ierobežojumiem. Un tad šo gadu laikā mēs redzam, ka skatītāju paradumi ir mainījušies. Torrentu lietojums pirmajos Covid mēnešos dubultojās. Filmu nozara arī satraucas, ieviešot ierobežojumu filmas kinoteātros titrēt krieviski, šī auditorijas daļa izvēlēsies tās turpmāk nelikumīgi skatīties internetā. Tāpat kā jau tagad tur skatās aizliegtos Kremļa propagandas kanālus. Turklāt pirātisms nu jau apdraud ne tikai filmu un mūzikas nozares, bet arī literatūru. Jā, diemžēl Latvijā pastāv grāmatu pirātisms jau no 2011. Gada. Kā rāda mana pieredze, tad jā, šis apjoms ir gadu gaitā tikai audzis. Viena no populārākajām vietnēm pirātisku grāmatu iegūšanai Latvijā ir e-grāmatas.com. To atverot gan rodas iespējas, ka vietne ir pavisam legāla. Lūk, piemēram, titullapā ir aicinājums atbalstīt Ukrainu. Zemāk atrodam ierakstu arī par dažādām sabiedriskajām aktualitātēm. Spriežot pēc ierakstiem, lapas izveidotāji šo resursu uztver kā sava veida misiju – sniegt cilvēkiem literatūru, pēc kuras bibliotekās būtu jāstāv rindā. Taču pirātisma pieaugums ik gadus nozīmē milzīgus zaudējumus legālajiem uzņēmējiem un valsts budžetam. Ja mēs runājam par nozara zaudējumiem gada laikā, tie ir, kā jau profesors Sauka sacīja, tie ir pēc tādas vispiesardzīgākās prognozes, tie ir 30, mazliet pār par 30 miljoniem. Kultūras ministrija pašlaik gatavo grozījumus autortiesību un elektronisko plašsaziņas līdzekļu likumos, kas ļautu nozares uzraugam ātrāk un vieglāk bloķēt nelegālā satura vietnes. Iecerēts, ka Saeimai šie likumprojekti tiks nodoti vēl šīs sesijas laikā jūnija sākumā. Ģirds Zvirbulis, Olafs Perševits, Latvijas televīzija.